Starp citu, daudziem patīk saukt, nu, meto lūpu par studentu komandu, kas būtībā tas tā arī ir, jo viņi ir Latvijas universitātes. Un šeit vārti! Atkal ar rikošetu. Atkal es neievēroju, kurš sita, bet bija rikošets un bumba ieplanē vārtos. Oskars Dārģis manāmi nebija gatavs tādam notikumu pavērsienam. Rezultāts kļūst 2-0 36. Minūtē. Šķiet, ka tiek apsveikts Rečickis iespējams. Ļoti negaidīti vārti, atkal nonekā, tāpat kā pirmajā epizodē. Vārtus FK Ventspils komandas labi.